Bet pēcpusdienas programmu turpinot, interesēsimies par šī gada arheoloģijas pieminekli. Tādēļ, ka tā dzīves stāsts ir gana interesants. Pilskalns, kurš bijis, pazudis, taču nu atradies. Arheologu Juri Urtānu esam aicinājuši pie pēcpusdienas programmas tālruņa. Sveicināti! Labdien! Lai uzzinātu, kas tad ar to Atašienas pilskalnu īsti ir, kur tas bija pazudis? No Atašiena ir pa vidu starp Rēzekni un Jēkabpili, jeb Krustpili. Un Atašienas pilskalnu atrada 20. Gadu vidū, 25. Atceros pareizi, Ernests Drastiņa vadītā pilskalnu ekspedīciju, un toreiz viņš tika uzmērīts, tika aprakstīts vēlāk, pēc 10 gadiem grāmatā publicēts, un arī valsts aizsardzībā jau pirms kara ņemts, nu, viss kārtībā, kārtīgs pilskalns. Nu, pēc kara arī viņš bija, jā, tur bija kaut kādi kara laika ierakumu, kas tur otrā pasaules kara, bet jau pirms kara pie pilskalna bija karjeras. Pilskalna karjeras saucās arī tādā interesantā vārdā – pilskalna karjeras. Nu, un karjeras tiek izstrādāts, skaidrs, ka tur tiek rakta zeme, un tad, kad 70. Gados sākās, nu, pagājušā gadsimta 70. Gados sākās totāla piemekļa pārbaudi, ir viņa vai nav, pilskalna nav, ir pilskalna mājas, pie kurām lielais pilskalna karjeras, tādī vietā Brastiņš savā kartē pilskalna ir atzīmējis, tā vairs tur nav. Nu, pārbaudu vienreiz, otrreiz, vairākas reizes, vietos ļaudas aptaujā, nu, tā kaut kur ir tā būtu, tad palikšņi, kādi kalna palikušies, nu, bet neviens nav pilskalns. Līdz ar to, nu, ja nevaram droši zināt, kur viņš ir, viņš tiek no sarakstiem izslēgts jau 80. Gados padomu laikos. Nu, līdz pat pēdā gada vasarai tāda pilskalns bija tikai teorētiski, ka mums tāds Atašienas pilskalns ir bijis, pie Traušku sāģis, nu, ļoti jau. Nu, un tagad pagājušo gadu sākās lidar tehnoloģija, tad digitālā zemes virsmas skenēšana, tu sēd kabinetā un var skatīties to reljefu visā Latvijā. Un viens kolēģis, viens jūs kolēģis, teiksim tā, braucot uz savām mājām, ierauga, ka tur lidar simulācija ir kāda lieta, kas ļoti līdzīga pilskalnam. Bet, nu, viņš arī pastās papīros, pastās internetā, tāda pilskalna vairs nav. Jautā man, nu, es arī saku, ka tāda nav, skatāmies, nu, bet ļoti aizdomīgi. Bet viņš ir stipri tanī vietā, kur viņš tika agrāk meklēts, kā pusotra 2 km no turienes. Nu, pagājušā gada vasarā aizbraucam, pārbaudam, jā, tas ir tas pats pilskalns. Viņam karjeras tik klāt, karjeras ir apstājies, padomu laikos, kad 50 metri no pilskalna, bet citādi nekas tur nav viņam noticis. Nu, es jau uzteicu otrais pasaules karš. Jā. Kāpēc tā? Diezgan, nu, kā jau parasti, viena kļūda vēl otru un otru vēl trešo. Tātad Ernests Brastiņš ir kļūdījies, atzīmējot kartē. Viņš ir kļūdījies par tiem pusotriem kilometriem. Nu, lielus darbus darot, visādas kļūdas arī gadās. Nu, tas turklāt bija laiks, kad nekāda geogrāfiskās pozicionēšanas sistēma nekā nebija, kur cilvēkam bija pašam ar savu precizitāti jāspēj izdarīt. Nu, karte bija, kāda, nu, viņa tur bija arī tās karts, jo tā, tas ir pēc pirmā pasaules kara. Karts arī nebija tās vislabākās. Nu, kā bija, kā nebija, tas pilskalns atzīmēts nepareizi. Un meklējot tam vietā skaidrs, ka tur liels karjeras, kuru vēl sauc par pilskalnu karjeru un kuram blakus ir pilskalnu mājas. Nu, tā īsti nebija, ka vietēji ļaudis pilnīgi nezina. Viņi kaut ko zināja, sauc par baterijas kalnu, tur kaut kas tur ir noticies, bet, nu, vienu rīdzinieks un Rīgas gudrie saka, ka nav, ka norakts, nu, tad norakts. Bagalā, ja karjeru nosauc par pilskalnu karjeru, skaidrs, ka pilskalns ir norakts karjerā. Arī tas. Nu, un pagājušu vasaru viņš ir atrasts. Pirmo reizi Latvijā tāds gadījums mums atodam par jaunu pilskalnu, tas gan, jā. Un tieši ar to lidar simulācijām tagad, nu, ja kas tad tieši šobrīd mēs braucam no Latgales un tiek trīs dienu laikā mums ir 5 jauni pilskalni, bet tas ir cits tas. Un Atašienas pilskalns, nu, līdz ar to ir vienīgais pilskalns, kas it kā ir norakts, izslēgts no visiem sarakstiem, ir pazudis, un pēkšņi viņš atrodas. Tā mums nav gadījies. Nu, un Latvijas arheologa biedrība uzskatīja to par tik, nu, laikam jāsaka unikālu gadījumu Latvijas jaunāko laiku vēsturē, ka Atašienas pilskalns ir izsludināts par gada piemeklu. Vietiem ļaudīm arī ir interesanti tagad, tur arī vietiem ļaudīm ir tāda, nu, interesētība, vai tur ir pasākumi un jau tiek uz šogad organizēts, un
Un pilskalna saimnieks, īpašnieks, viņš ir privātā īpašumā, viņš nu, arī interesēts, ka viņam būs pilskalns. Nu, tā kā viss tur izstās diezgan pozitīvi šī brīdī. Saimnieks tev vai par pilskungu ir kļuvis iegūstot šādu savu arheoloģisko pieminekli? Zudis un atkal atradies, jā. Nu, augšām cēlēs gandrīz, vai tā varētu sacīt? Tā arī var teikt, jā, nu, no papīriem vismaz. Vismaz. Nē, no arī dabā, protams, arī jā. Dabā. Bet, tas, nu, tādam nezinātājam, jā. Kurš vēsturi varbūt skolā mācījies, bet, nu, diži daudz vairs neatceras. Pēc kādām pazīmēm tad to pilskalnu var atpazīt? Nu, jā, nav jau nu, kā parastam kalnam augstuma mēroks, nekā ne, tad ne, īpaši tas, taču nav. Tas augstums nav svarīgākais. Nu, vispār jau pilskalniem ir četras tās pamatpazīmes, pēc kurām mēs viņu atpazīstam. Pirmais tātad ir viņa nu, vaiņi, grāvi, terases, kā nu, cilvēks savā laikā ir būvējis koka, tas ir koka pils pamats, var teikt. Un koka pili būvējot, kalns tiek pārveidots, vai tas koka nocietinājums uzbūvēt. Nu, tad veido vaļņus, veido grāvis, veido. Tad ir ieejas vieta, ja tā ir dzīves vieta, vieta nocietināt dzīves vieta, tur jābūt ieeja, un ieejas vieta vienmēr ir svarīga. Tad ieejas vieta, ko var ieraudzīt mūsdienās pilskām plakums, tad mēs Latvijā saucam plakums, tad tā virsējā daļa kalnam, kas jā. Ir izlīdzināta līdzen, lai tur varētu mājas būvēt, nocietinājums, nu, lai nav grubuļains. Nu, un pēdējā lielā pazīme ir kultūrslānis, tur, kur cilvēks dzīvo, vienmēr paliekās kultūrslānis. Arhonskā nozīmē, tas ir tā ir ļoti būtiska pazīme. Nu, un vienam kultūrslānim nav jābūt jaunākam par 12.3. gadsimtu, kad pēdējā pilskāna Latvijā, nu, vēl ir vācu krustnešu, krusta kari un šīs lietas. Tad nav tā, ka nu, arheologi šobrīd tikai sēž pie datora un skatās, ko lāzeri ir konstatējuši, tas darbs objektā tik un tā aizvien ir jāveic. Ir gan tā, un, nu, te, jo, kam var salīdzināt ar NASA publicētajām mēnesi skartēm, ka ir publicēts internetā un skatās tā skarts, nu, simtiem un tūkstošiem cilvēku, visu, ko ierauj. Nu, tāpat ar lidaru simulācijām skatās nejautīt. Lielākoties tās vietas ir ieraudzījis ne arheologi, ieraudzījis citu cilvēku un dod ziņu, ka tā ir arī arheologi, jā. Nu, un tad ir tā pārbaudīšana. Nu, tomēr ir jāpārbauda uz vietas, jo tas, kas ir nu, internetā, kas ir ekrānā, nu, jā, ir labi, bet nu, mums te ir svaigi pieredze par šodien, vakardien, ka lieta, kas izskatās datorā ļoti pilskalnīgi uz vietas, tomēr tā nav. Un otrādi vieta, kas nu, varbūt nemaz tik ļoti pilskalnīgi neizskatās datorā uz vietas, tas ir grandiozs pilskalns. Nu, tās lietas ir apmēram. Jā, nu tā kā Latvijā mums šobrīd ir ap valsts aizsargā 500 pilskalns. Nu, ne visi ir tik vienādi, daži ir sliktāk, daži ir nu, netik pilskalnīgi, teiksim tā. Nu, un tagad šīs jaunās tehnoloģijas pēdējos divos gados pagājušajā šogad mums dod par jaunu kādus nu, 15-20 jaunas pilskalnas Latvijā, nu, kas ir nebijis rezultāts, tā nekad nav bijis kopš 20-30 gadiem. Jā, tie, kas atgūsta to savu pieminekļu statusu, arī šis, vai... Tas nē, viņi neatgūst status, viņi iegūst, ja viņi jau nav iegūst. Tie, kur vēl nav bijuši, šis savukārt atgūst savu pieminekļu statusu. Ko tas nozīmē? Vai arheologiem ir iespēja tur atkal darboties, vai tas ir vienkārši piezīmējumi šo vietu kā svarīgu Latvijas vēsturē un šobrīd kartē un liekam mieru? No arheologiem vienmēr ir iespējas darboties, bet Latvijai privāti īpašums, un tas ir atkarīgs no saimnieka gribas, vēlums, un, nu, teiksim, jā, kā viņš to domā, saimnieks var... Neatvēlēt, tu var atvēlēt arheologam tur darboties. Es domāju, rakšanas lietām. Jā, es tieši to arī vecāju domājot. Bet, nu, ne jau visi pilskalni jārok, un tagad rakšana ar vienu vairāk paliekas, nu, viņa mazumā iet, jo rakšana tas ir, nu, ja gribu salīdzinājumu, tas ir tā, ka viens vēsturnieks sēž arhīvā, atver seno lietu, izlasa lapu, izplēš, saņur kalnu izmet. Nu, tāpat ar izrakumiem atplēš lapu, izlasa, noraksta un izmet. Jo tam ir vietā, kur arheologs ir strādājis, tā vieta ir būtībā iznīcināt, viņa jau vairs nedotu informāciju. Viņa vienreiz atdotu informāciju, otrreiz tā, ka no tāda viedokļa vienmēr izrakumi ir vajadzīga. Un nāk jau arī šīs jaunās tehnoloģijas, kas mums ļauj ieraudzīt lietas pavisam savādāk. Un, nu jā, es gribētu teikt, ka šie jaunie pilskalni ir pat zināms, nu, apvērsums Latvijas senākajā vēsturē. Mums ir šis tas jāpārskata, un šis tas ir par jaunu ieraudzīts. Tā, ka, nu, apvērsiens pilskalni drusku vecārā, viņš bija zināms, bet, nu, tomēr.
Nu, un arheologu biedrība arī plāno nelielas pārvaldes izrakumus vasarā šajā pilskanā, nu, lai mēģinātu, ja viņam nav datējumi, mēs īsti nezinām viņu datējumu, kas viņš ir, nu, varbūt mēs dabūjam datējumu, cik viņš ir sens vecs. Viņam, viņš ir tāds diezgan pazems, vaļņiem, grāviem abos galos garens, nu, ir divi vaļņi grāvi, katrs savā pusē, kultūrslāni īsti neredz, un vienā stūrī ir ļoti daudz dzelzs sārņi, varētu domāt par vietu jau metāla apstrāda, tad vietā pilskām vienā stūrī. Nu, tā apmēram. Lielas paldies par šo interesanto stāstījumu. Tā arheologs nu, Juris Vurtāns pie pēcpazienas programmas tālruņa. Lai veiksme turpinot šos pētījumus, kā tikko dzirdējām atceļā no Latgales šobrīd ir pētnieki, kas pie datoru skatījušies un arī šādi. Ar jaunām tehnoloģijām ir iespējams papildināt par Latvijas seno laiku vēsturi esošo informāciju. Ātrašienas pilskāns zudis un, nu, atradies kļūst par gada arheoloģijas pieminekli.